Šī ir viena no manā saprašanā visskaistākajām vietām Rīgā. Un priekš manis arī viena no vismaģiskākajām vietām Rīgā. Jo šajā mājā, kurā ir gandrīz 250 gadi, ir dzīvojis Ojārs Vācietis. Šeit ir radušies visi viņa fantastiskie dzejoļi. Nu, vismaz šeit viņi ir atlasīti, publicēti. Viņš viņus sakārtoja publicēšanai, viņš veidoja savus krājumus. Un nevar nepieminēt arī viņa brīnišķīgo dzīvesbiedri dzejnieci Ludmila Zārovu. Viņa dzīvoja šeit. Šeit bija viņu ģimenes mājvieta. Un tagad šeit ir izveidojies Ojāra Vāciešu muzejs. Bet mana pirmā viesošanās šajā mājā bija pie paša Ojāra Vācieša. Tad, kad es uzdrošinājos viņam spēlēt priekšā diezgan daudz no šīm dziesmām, kas ir sarakstītas ar viņu dzeju. Un toreiz mēs bijām kopā ar manu labu draugu aktieru Ivaru Kalniņu. Mēs atbraucām vienu vakaru un pāri pusnaktī viņa darbistabā muzicējām. Šeit bija Ojāram klavieris. Un tas ziemas vakars ir palicis kaut kā atmiņā uz visu mūžu, kā tāda absolūta Rīgas sajūta, kā tāda absolūta gara sajūta, kaut kāda absolūta brīvības sajūta, kas pārņēma un mani. Es sapratu, ka šis dzejnieks un tas, ko viņš ir pateicis, ka tas ir viena no vislielākām vērtībām mūžā, kādas es vispār esmu ieguvis. Un man noteikti liekas, ka šeit vajadzētu runāt dzeju, ka šeit nevar bez dzejas runāšanas iztikt. Un tāpēc tas, ko es atļaušos nolasīt, tas nebūs Ojārs Vācietis, tas būs Ludmils Zārovs dzejos, bet Ojāra Vāciešu tūkojumā, Ojāra Vāciešu latviskojumā. Un tas man šķiet ļoti būtiski raksturo šo vietu. Tā ir tā Rīga, kuru Ojārs Vācietis attiecās mainīt pret kaut ko citu. Viņš gribēja dzīvot šeit, viņš gribēja dzīvot šajā vecajā koka namā. Viņš gribēja dzīvot tur, kur ir šī malkas apkuri, tur, kur tās sienas burtiski veido un rosina viņā dzeju. Un kur blakus ir Māras ezers. Viņš nekad neļāva teikt dīķis, viņš teica, tas ir Māras ezers. Un tā tad Ludmils Zārovs dzejos par šo namu. Mans vecais koka nams, skaļi tevi puteņi kā dzeņi, un katrs no šiem sniegputeņiem ir tev līdz galam uzticams kā suns, kurš nemācīsies melot. Un tā es dzīvoju iekš čello. Mans vecais koka kontinents, tev vecums tikai pacēj cenu. Te dzīvo tas, kas taps par senu, un tas, kas jau ir radīts sen, un jaunas rindas visbuļ zilums te nestrīdās ar bērza šķilu. Te absolūtās dzirdes auss, te katra eglis šķiedra saņem tos sveķus, kuri pila pjāņiem un skuju sudrabaino skaņu. Te darbnīca, te balzām stavs un tā kā skals, pats meistars savs. Es dzeru smaržas aumaļām, reiz jau šī grīda izdaudēsies. Nekas nav mūžieks, cik vien plēsies, bet gan šie dēļi noderēsies tām šūpolēm, kas būs pēc tam. Pēc tam es nebaidos nevēla. Un tā es dzīvoju iekš čello. Arkādijas parks. Tiem tiešām ir dzīvojuši un radījuši un staigājuši un iedvesmojušies mūsu kultūras dižgari, jo Ojārs Vācietis arī rakstīja vienā dzejolī, kā Rainis Raspāzī gājuši bieži pār šo kalnu. Tad Jānis Akurāters, tepat viņa māja arī ir blakus Māras ezeram. Ojārs Vācietis, kas arī ir viena no tādiem Pārdaugavas leģendām, varētu teikt. Un tad, kad man vajag vientulību un tad, kad man vajag īpašu sajūtu, lai kaut ko izdomātu vai kaut ko saprastu vai izjustu, es noteikti braucu šurp, kaut gan es esmu centra cilvēks, bet savu laiku esmu dzīvojis arī Pārdaugavā. Bet mani noteikti tas viss ārkārtīgi iedvesmo. Un es atceros, ka šeit, tajā pļaviņā, manā jaunībā bija vecs koka kinoteātrs, un tur tika sarunāts pirmie randiņi. Un tad mēs kaut kā ietikām iekšā uz filmām, kas nemaz pusaudžiem līdz 16 gadiem nebija atļautas. Bet arī Ojārs Vācietis vienā dzejolī rakstīja, ka puikām līdz 16 gadiem te naktīs nav ko meklēt, bet
meklē gan. Un tāpēc es atkal vienu ojāru vāciešu dzīvo gribu atcerēties par Māras ezeru, kā viņš saka. Māras dīķi. Tas dīķis ir Māras, tur naktī peld nāras un šķēmējas malduguns. Un reizēm tā maldros ar pusnakti peldas liels, labsirdīgs un ļoti melns suns. Un dīķis nav dīķis, bet dīķis ir līķis, tev būs to par ezeru saukt. Par viņu mēdz zibeņa izkapt strīķēt un ziemā mēdz puteņi kaukt. Kad zvaigznes sāk ķemēties spogulī rātnā un dzelmē krīt sidrabains mats, tad šurpu mēdz vienīgās meitenes atnākt, ja atnācis es tu pats. Ja tu šurpu neatnāci, rītausmas pīķis ir atvēzies pasaku dzelt, un ir dūņas un aļģes un pelēgs dīķis, un tur tukšas pudeles peld. Māras dīķis ir maģisks, tā ir tā maģiskā sajūta, un tā maģiskā sajūta man ir arī šeit Arkādijā. Viņa ir tik tū, un tā pašā laikā tā ir tik liela un vienota pasaule.